Labdien, Ventspilīm, Latvijā un pasaulē! Mani mīļie, jums vairs nav no kā baidīties, ja jūs neesat zaguši un melojuši, ja jūs neesat mānījušies, jūs varat mierīgi gulēt. Ja jums nāk murgaini sapni, tam ļoti daudz sakars ir ar jūsu karmisko pagātni, un kaut kas sapņos parādās arī no to labo, kas jūs gaida, no tā epizodi. Vai tad tas ir kaut kas slikts? Bet šis ir laiks, kad jums pašiem ir jāsakārtojās, un tas ir tāds paša darbs. Jūs otru vietā neko vairs nevarat izdarīt, un nekad neesat arī varējuši, lai gan tās iedomas jau ir bijuši. Visi var sakārtoties, bet ja grib. Bija bērniem raidījums, gudrs vēl gudrāks, un ir jautājums, ja būtu zelta ziltiņa, ko tu vēlētos. Un no visiem bērniņiem tikai viens atbild, ka viņš vēlās, lai nebūtu kara. Pārējie runāja par ceļojumiem, par vēl viskaut ko, bez kā šobrīd var iztikt, ja tepat netāli iet bojā bērni. Manu gadījās atkal naktī atbosties un skatījos dokumentālo filmu par Sīriju, un tas nebūtu nav iepriekšējā gadsimtā, tas ir šajā. Un arī tur bija krievu armija, un to filmu uzņēma sīriete, daktera sieva, un kā viņa teica, režīms un krievi. Un pilsētā, uz to mirkli, kad viņa filmēja, no 8 slimnīcām 7 jau bija iznīcināts, kad ārsti meklēja telpas, kuras var lietojums, lai varētu glābt mierīgos iedzīvotājus. Tur tāpat mīra bērni. Tā ka tas nav nekas jauns, tikai toreiz mums likās, ka tas ir ļoti stāli, un mēs vēl nesapratām, ko tie bēgļi visur lien. Mēs šodien varam teikt, paldies Dievam, ka mums nav tā kara. Kad mūsu bērniem ir jumts virs galvas, un kad mums ir ko ēst, un būs ko ēst, nu, varbūt sliņķiem būs jāsāk strādāt un novērtēt to, kas nav un kas ir. Jo to, kas nav, mums noteikti nevajag. Reāli. Pasakiet paldies par to, kas jums ir. Mēs dzīvojam brīnišķīgā vietā. Mēs esam starp cilvēkiem, ar kuriem var lepoties. Tikai mums ir jāpārstāj kaunēties par kaut ko tādu, par ko kaunēties nevajag. Par labu padarīt darbu. Mums cilvēki kaunās, kad viņi paslavē. Kauns ir lepnībai, brālis. Un kaunēties vajag tikai par to, ja tu zods un melo. Par pārējo ir jāiemācās gan priecāties, gan lepoties. Un tas nu manai tautai vēl ir jāiemācās. Lai nebūtu šī egoismu un lepnības, bet lepoties gan. Vai tiešām mēs tikai vienreiz periodā, kad ir dziesmas svētki, varam lepoties? Es domāju, ka mēs varam iemācīties lepoties katru dienu par tiem cilvēkiem, kas glāb citiem dzīvības, par cilvēkiem, kas citiem dod zināšanas, par tādiem skolotājiem, kurus nekad mūžā neaizmirst, tad par stingriem skolotājiem, par cilvēkiem, kas katru darbu dara prieku. Mēs ar tādiem varam lepoties. Bet ar tiem, kam pirmdiena ir grūtākā diena nedēļa, nav ko lepoties, un jums ir laiks saņemties, meklējiet citu darbu. Darbiņu jau var atrast. Nestaigājiet kā nelaimes čupiņas un netraucējiet citiem priecāties. Ja jūs kaut ko neprotat, no to nevajag kaunēties, to vajag iemācīties. Ja jūs nevarat viens paveikt, pasauciet kādu palīgā. Un arī tas nav kauns. Metiet pie malas šīs kaunis jūtas. Nav vērts. Dodot prieku sev, dodam prieku citiem. Nekā jau svarīgāk par to nav, tāpēc mēs jau arī piedzimstam. Palūkt, mīļo Dievu, lai pietiek karot, lai pie prāta vai neprāta, nokļūst tie, kas to karu kurina, tikai tā
viņus var apturēt. Vai nu viņu prāts, ja ir, vai nu neprāts. Par to mēs visu varam palūgt. Un šodien nesteidzaties, nesūdzaties par to, ka visi dārgi. Un vēl manai tautai jāiemācās cilvēka darbs novērt. Mums visu grib pavelti. Bet arī padomu laikā, mīļie, pavelti nebija nekas. Nu, vienīgi toreiz zakšana neskaitījās zakšana. Tā saucās ņemšana. Un tā kā pie teikšanas un varas vēl joprojām ir cilvēki, kas tajā laikā iemācījās tos neķis, tad viņiem liekas, ka tas amata papildinājums ir tāda vienkārša paņemšana. Nu, nevajag to zīmulu no darba arī nest. Paņemšana un zakšana. Nu, neiekārot to, kas nav tavs. Nu, citam to mantu ir tik daudz, ka pašiem vairs mājā vieta nav. Dalīties ar tiem, kuriem viņa nav. Dalīts prieks ir divtik liels, un dalīts bēdas ir divtik maz. Izbaudiet vasaru bez šašlikiem un alkohola. Mums ir daudz labākas lietas, ko uzēst. Atā.